Labvakar! Labvakar! Pastāstiet vairāk, kas tie ir par mākslas darbiem, kur tie tiks izvietot un kas ir mākslinieki? Tie ir latviešu mākslinieki, šoreiz latviešu, jo mēs sākām ar Boris un Ināras Tetereva fondu kā pirmo publisko mākslas darbu uzliekot krievu mākslinieku Dmitrija Gutova gondolu Rīgas biržas ātrijā. Labā ziņa ir tāda, ka biržas ātrijā jūs varat iet apskatīt mākslas darbu, tur nav jāmaksā nauda, tā kā to mēs uzskatām par publisku mākslas darbu. Bet tad pakāpeniski mecenāti izdomāja, ka viņiem gribas tiešām Rīgu padarīt par brīnišķīgu metropoli, ne tikai telpās sekmējot augsta līmeņa mākslu, vai tā būtu mūzika vai teātris, bet arī ārtelpā. Un šogad mēs ceram atklāt trīs objektus. Bet kā jūs varat iedomāties, nu bez Rīgas pilsētas nekādīgi nevar. Jo ir vajadzīgas visas būvatļaujas, ir vajadzīga nodošana eksploatācijā. Tas ir ārkārtīgi garš sarešķīts process, kas kopumā aizņem vismaz pusotru gadu. Arī mākslas darbi ir jāizgatavo mūžībai. Tātad, kuru mēs atklāsim pirmo? Pirmo mēs atklāsim Brigitas Zelčas aizpuras un Sanda aizpura Kluso dabu. Tā ir tāda parafrāze par 17. Gadsimta holandiešu kluso dabu, kur vienmēr ir tas beigtais zaķis un eksotiski augļi. Nu, protams, ka darbs ir ārkārtīgi daudz nozīmīgs un būtībā tematizē šo te noslēgto klusās dabas pasauli. Tas darbs nav dekoratīvs, gluži tāpat kā neviens cits darbs nav dekoratīvs. Tie ir augsta līmeņa konceptuāli darbi. Otrs darbs ir Ojāra Pētersona Lielā vāze, kur tātad trīs ceturdaļas atradīsies pie Nacionālās bibliotekas ar ļoti pozitīvu Gunāru Birkartu atbalstu un viena ceturdaļa pie Stradiņu universitātes. Un trešais darbs, kas šogad tiks atklāts, ir Ērika Boža Soliņi. Tātad arī ļoti konceptuāls darbs, kur tie soliņi katrs ir citā augstumā. Nu, tas ir tāds mākslas darbs par cilvēku komunikāciju, jo mēs jau esam diezgan noslēgti. Gan latvieši, gan arī Latvijas krievi. Nu, varbūt vienīgais, kad tie viesi atbrauc, viņi viens otrs ir spriganāki. Bet te ir tā vēlme, lai cilvēki apsēžās aplī un meklē vietu. Vai tu sēdēsi uz zemāku vai uz augstāku soliņu? Kādēļ ir svarīgi Rīgas pilsētvidē vispār iepludināt mākslu, mākslas darbus, mākslas objekts, kas tur paliks mūžīgi? Tā unikālā situācija ne tikai Latvijā, bet visā Austrum Eiropā ir tā, ka mums nav šīs publiskās mākslas programmas nekur. Un līdz ar to Rīga, parakstot šo līgumu ar Tetereva fondu, ir pirmā pilsēta visā, var teikt, postsocialistiskajā telpā. Tas ir unikāli, jo, protams, ka nodokļu maksātājiem vienmēr svarīgāk liksies citas vajadzības, nevis nu ko tad tas mākslinieks un tas maksā tik dārgi, bet šai gadījumā ir privāti atbalstītāji un pilsēta ir ieinteresēta un mēs uzsākam kaut ko, kas mūs pilnīgi citādāk iezīmēs kā pilsētu uz starptautiskās mākslas kartes. Zinu pārīti itāliešu mākslinieks, kuri nu pat Rīgas centrālajās vietās ir izvietojuši liela izmēra gliemežas. Palūkosim, kas to ir izdarījis un kādēļ. Pienāca nakts, kad gliemeži beidzot nolēma, ka iekaros Rīgu. 14 krāsaini milzu gliemeži atstāja savus nospiedumus Rīgas pilsētvidē. Sešu Eiropas mākslinieku apvienība Cracking Art savas lielizmēra instalācijas izvietojuši visdažādākajās pasaules vietās. Krāsainie gliemeži kopš to izveidošanas 2009. Gadā pabijuši dažādās metropolēs – Sidnejā, Parīzē, Seulā, Romā, Ņujorkā, Milānā. Tagad tie ieslīdējuši Rīgā. To atstātā sliede reģenerē augsni, uzskata mākslinieks Kiko. Cilvēki nāk pie gliemežiem, stumj tos, skūpsta. Ir lieliska mijiedarbība starp gliemezi un skatītāju. Mums patīk, kā tā notiek. Māksla nav domāta māksliniekam. Māksla ir visiem. Latvijai gliemeži nav izvēlēti nejauši. Tie simbolizē lēno Latvijas laikmetīgā mākslas muzeja tapšanas gaitu. It īpaši šobrīd, kad Rīga ir kļuvusi par Eiropas kultūras galvaspilsētu.
Mēs vēlamies iekarot Latviju. Iekarot nevis ar armiju, bet ar krāsām un vēstījumu. Ar vēstījumu, ka šiem gliemezīšiem ir nepieciešamas mājas. Laikmetīgās mākslas muzejs. Tāds ir šīs gliemežu invāzijas mērķis Latvijā. Kā redzējām, gliemeža simbolizē lēno laikmetīgā muzeja ienākšanu Rīgā. Kāds ir jūsu viedoklis? Kas notiek? Ir izcili kolekcijas pamati. Mēs redzējām 2012. Gadā izstādē tests Nacionālajā mākslas muzejā daļa no valstī piedarošās kolekcijas. Pērn mēs redzējām ABLV bankas kolekciju, kur viņi ir gatavi dāvināt valstī tikko uzbūvēs muzeju. Nu, kā nu tiek diskriminēti dzīvi latviešu mākslinieki? Vai latviešu mākslinieku darbus pērk arī ārzemju kolekcionāri vai ir interese par latviešu mākslinieku darbiem? Nu, protams, kā par kuro? Nu, vislabāk, manuprāt, ir gājis Intai Rukai pēc 1999. Gada Venecijas bienāles, kad viņa bija viena no trim māksliniekiem, kas pārstāvēja Latviju. Viņa ir bijusi gan Barbican centrā, Londonā, Stokholmas fotografiska muzeja un daudz kur citur. Viņa pārstāv vairākas ļoti nopietnas galerijas rietumos. Bez Intas arī vairāki gleznotāji, kā piemēram Jānis Avotiņš. Arī mēs redzam Andris Eglītis tīri labi jau tagad, nu tā runājot žargonā, ir izgājis pasaulē. Bet bez tā muzeja nekas jau nenotiks. Nu, kuru interesē šeit iebraukt? Te nav neviena laikmetīgai mākslai pilnībā veltīta aktīva izstāžu zāle liela. Rīgas mākslas telpā tomēr ir bez laikmetīgās mākslas izstādēm bijušas arī teiksim, klasiskā modernisma izstādes un daudz kas cits. Un nav kur ar to procesu iepazīties. Nu, tie cilvēki jau brauc Rīgai garām. Un kamēr mums nav laikmetīgā mākslas muzeja, kuras ir tās vietas Rīgā vai ārpus Rīgas, kur ir vērts iegriezties aplūkot laikmetīgo mākslu? Nu, vietas jau ir diezgan daudz. Ir galerijas, kā Alma, XO, Rīgas mākslas telpa, ir laikmetīgās mākslas centrā ofisa galerija, maza, bet aktīva, ir laikmetīgās mākslas centrs Kims spīķeros, bet tās ir tādas mazas vietas tomēr. Reizēm arsenālā notiek vērienīgas izstādes Mūksalas mākslas salonā, ir bijušas ārkārtīgi spožas laikmetīgās mākslas izstādes. Es minēšu tikai Pauli Liepu vienu, kas bija nu, milzīgs notikums, manuprāt. Nu, ir, bet tas nav līmenis, ar kuru mēs varam tos garām braucējus uz Tallinu un uz Viļņu piespiest iegriezties Rīgā. Paldies jums par sarunu. Paldies.